cilvēkiem, es neskatīšos monitorā, es klausīšos, vai viņi dzirdēt. Nevaru pateikt jums neko tādu, ko jūs paši nezināt, bet daži tādi mani novērojumi, cik tālu ir ielaista mūsu sabiedrība, cik mūsu sabiedrībā ir tas svešais elements, tas vēzis iesakņojies. Es sākšu ar vienu konkrētu piemēru. Manā apvidū, kur es esmu piecimis, tas ir Kurvīšu muzeja tūmā, mums ir mednieku biedrība, kurā no seniem laikiem palikuši Dinamo biedri, kuri 33 gadu laikā pēc neatkarības sasniegšanas vienmēr grib, lai viņiem runā krievu valodā. Un vienmēr viņi grib lamāties, un kad es viņiem to visu aizrādu, tas esmu ļoti slikts. Tad, kad notika iebrukums Ukrainā, pēkšņi mūsu tie medību kolektīvi biedri izstājās no kopējās sarakstes, jo ko mēs izdarījām. Mums ir pašiem savs 100 gadus karogs, medību iecirkņi, milzīgi kalnā, skaists. Tur pēkšņi parādās Ukrainas karogs. Un tie cilvēki uzreiz atklājās tik spoži. Un tad vēlāk, kad es skatījos, kāda ir mūsu aptauja par to, cik atbalsta noziegums Ukrainā, tad tie bija apmēram no 200 līdz 250 tūkstoši. Un viņi ir tādās pozīcijās, kā tie mūsu tie sauktie, ir kā viena kolektīva biedra. Viņi atbalsta, viņi priecājās, viņi pilnīgi noraida jebkādu citu variantu. Un tas ir rezultāts tam visam, ka mūsu pilsoņu kongresa programma netika pildīta, vēl trakāk. Mums bija pilsoņu kongresa delegāti, mums bija ir kā organizācija, kas iestājās par dekolonizāciju. Tā bija neatkarības kustība, kas bija kodols, lai noorganizētu pilsoņu kongresu. Tad divainā veidā oficiāli mums ir maz aģentu, kas ir noķerti un notiesāti. Politiskajā vadībā tikai mums tur Ādamsons, varbūt kāds vēl tur. Bet tad, kad bija jābalso par 91. gadā par pilsonības piešķiršanu visiem okupantiem, kas te no 1885. gada var uzrādīt kaut kādas saiknes, tad mūsu pilsoņu kongresa daudz delegāti, LNK delegāti, tas ir augstākās padomas deputāti, pieslējās LTF, jeb Maskavas programmai par to, ka te jāatstāja iekšā, ar Karaganovu doktrīnai, ka te iekšā jāatstāja pietiekoši daudz un vēl vairāk Krievu pasaules elementu, lai nākotnē viņus varētu izmantot. Arī ekonomiski viņus jābalsta, lai mums nākotnē būtu labas pozīcijas, vai PSRF2 vai ko te atjaunot, bet no katrā gadījumā Krievu pasaules nostiprināšana, lai te paliktu garantēti. Tādā veidā mēs redzam, ka tas ir turpinājies visu laiku mūsu sauktie tautas vēlētie deputāti un, diemžēl, pilsoņu kongresi. Kur viņi ir? Kur pilsoņu kongresa delegāti? Kur ir 234? Kur ir? Nav. Viņi pat nepieļauj par tik ilgus gadus pēc neatkarības sasniegšanas, nepieļauj sev demonstrēt, ka viņi atkal kādā veidā grib piedalīties Latvijas iedibināšanā. Viņi vienkārši baidās, viņi apiet šo vietu. Tas tikai norāda, ka Maskavas Kremļa roka ir šeit dziļi, metastāti ir dziļi, un viens otrs, kurus mēs pazīstam ikdienā, vai negribam pazīt, tur ir iesaistīti, un tāds ir tas mūsu drūmais stāvoklis.
mazliet uzlabojās, kaut gan viss noskaidrojās tieši ar Ukrainas notikumiem, tad jāsaka pavisam vienkārši. Nav Krievijai izredzes turpināt savu politiku pasaulē, Latvijā nav izredzes. Un jāsaka, ka mēs esam katrs noteikti atbalstījuši Ukrainu, un mūsu atbalstam ir jāaug. Un te es gribētu pieminēt, lai nu kā tas izskatās, bet tādos briesmīgos brīžos tomēr Latvija izrādīja pareizu pozīciju. 40% no militārā budžeta aizgāja uz Ukrainu. Latvija nodrošināja, ka Krievija nespēja ieņemt Kijevu ne 3 dienās, ne 2 nedēļās. Tur aizgāja visi džavelīni, kas mums te bija, ārkārtīgi nepieciešams tajās pirmajās dienās. Nu, un tad es novēlu visiem turēt acis vaļā. Nezinu, vai tā mūsu spice tiks attīrīta no tiem aģentiem. Es nezinu, man ir maz cerības. Visas cerības ir uz Ukrainu un visas cerības ir uz 54 pasaules demokrātiskām valstīm, kas to nesvēru piežmēks. Galvas nevajag viņas nocirst, visas tās galvas, viņas vajag atdalīt, sadalīt. Lai tas nezvērs vai zvērs paliek ar to vienu galvu, lai tā Krievijas impērija beidzot tiktu sadalīta normālās valstīs. Es to visiem novēlu pieredzēt. Paldies!